Tikai pateicoties policijas zibenīgai reakcijai, februāra sākumā izdevās novērst uzbrukumu jaunai sievietei Rīgā. Pie viņas devās ar nazi bruņojies varmāka no Jēkabpils, kurš jau bija apsūdzēts par seksuālu raksturu noziegumiem. Sievieti izglāba kaimiņi, viņa histēriski zvanīja vecākiem, vecāki policijai. Katram varmākam, kam ar tiesas lēmumu noteikts aizliegums tuvoties sievietei vai bērnam, policistu blakus nolikt nav iespējams. Tāpat nevar iedot miesas sargu katrai cietušajai. Tādēļ, iepazīstoties arī ar citu Eiropas valstu pieredzi, Latvijā nolemts varmākas uzraudzīt elektroniski. Šobrīd mēs ļoti aktīvi un cītīgi strādājam pie šīm saucamajām elektroniskās uzraudzības aprocēm. Tātad darbs notiek tūliņ, mēs plānojam iepirkumu jau palaist. Nu, es ļoti ceru, ka mēs varēsim jau nākamā gadā jau sākt jau reāli izmantot, jo tas viss ir laikietilpīgs process, jā, jo tas arī zināms izmaiņas, tas arī skar cilvēktiesību kaut kādu jautājumu, jo tā ir patstāvīgi tāda kontrola šiem te varmākām. Lēmumu par uzraudzības piemērošanu pieņems tiesa. Savā ziņā varmāka, cietusī persona un policija būs vienota, jo aprots signalizēs gan upurim, gan likumsargiem, ja tiesas noteiktā tošanās aizlieguma zona tiks pārkāpta. Tiesnesis pieņemot lēmumu par šo te pagaidu aizsardzību, tātad iekļauj arī šo te aizliegumu tuvoties pa noteiktu attālumu. Šī te aproce, viņa būtībā viņai trīs nu, teiksim, tehniskās darbības punkti. Tātad tas ir šis te potenciālais upuris, cietušais, tālāk ir varmāka, un šī te tehniskā ierīce ļaus vienkārši ātrāk identificēt, ka ir pārkāpta tā robeža, ka tuvojās un tā tālāk. Un trešais tehniskais punkts ir policijas nosacīt vienkāršiem vārdiem, lai visiem saprotams dežūrdaļā. Līdzīgi nostāja pret varmākām sagaida arī prokuratūrā. Ja ietrunu šiem vardarbīgiem noziedzīgiem nodrījumiem, kur es arī ierakstīju gada atskaitē, nulu tolerants jebkāda. Tātad pirmoreiz izdarīja noziedzīgo nodrījumu, nesaprata prokuroru nostāju var būt, teiksim, pabeigta priekšrakstu par sodu, lai persona saprot, tie varētu būt tīri tehniski sabiedriskie darbi. Ja tas ir otrais, tikai ar brīvības atņemšanu saistīts sots. Tāpat pēc Rusiņa gadījuma nolemts apmācīt prokurorus un turpmāk lietas par vardarbību nonāks tikai pie šo jomu īpaši zinošiem prokuroriem. Nebūs vairs visiem prokuroriem rindas kārtībā tāda krimināla procesa, bet konkrēti tātad profesionāļiem, kuri izprot to lietas būtību, to drēbi, ja tā var teikt, ja jūt to situāciju, ir empatiski. Vēl šogad jāizveido vienota notikumu reģistrācijas sistēma. Pagaidām pašvaldības policijas un valsts policijas veiktās darbības nenonāk vienotā datubāzē, taču tikai tā iespējams redzēt, cik regulāri tiek saņemtas ziņas par konkrētu varmāku un kā notikumu attīstījušies tālāk. Aiki Inci Vorša Pickis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.